Opozīcijas organizētais tā sauktais miljona siržu gājiens šā mēneša sākumā rādīja, ka ar pašreizējo varu neapmierināto Polijā ir daudz. Varšavas ielās sen nebija redzēts tik plaši apmeklēts politisks pasākums. Prošu vas na všetky sviatosti. Es lūdzu jūs pie visa, kas jums ir svēts. Ejiet 15. oktobrī uz uzvaru. Par sevi, par Poliju, par saviem bērniem, par labāku nākotni, par lepnu dzimteni. Ejiet un uzvariet! Donalda Tuska vadītā opozīcija valdošajai partijai pārmet demokrātijas graušanu, piemēram, vēršanos pret tiesu neatkarību, vārda brīvību, sieviešu un minoritāšu tiesībām, arī attiecību sabojāšanu ar Eiropas Savienību un citiem sabiedrotiem, atteikšanās piekrist kopīgam regulējumam par migrantu uzņemšanu, uzsverot, ka tas apdraud Polijas drošību, ir viens no varas partijas priekšvēlēšanu stūrakmeņiem. Var nonākt līdz tam, ka Polijā būs ne jau 10 000, vai 15 000, vai 20 000 nelegālo imigrantu. Bet, ka to skaidrs drīz pieaugs vairākas reizes. Somijā tika uzņemti 300 somāliešu. Vai zināt, cik šodien ir? 30 000, 100 reizes vairāk. Jaroslavs Kačinskis gan saka, ka viņa partija ir ieinteresēta, lai Polija arī turpmāk būtu daļa no Eiropas Savienības. Bet uzreiz piebilst tikai tādā gadījumā, ja Polija paliks suverēna. Priekšvēlēšanu laiks arī sašķobīs pārliecību par Polijas atbalstu Ukrainai, gan ar aizliegumu Ukrainas labības importēšanai Polijā, gan ar bažām, ka apsīks Polijas ieroču piegādes Ukrainai, kas, protams, priecē Krieviju, drupina rietumu pozīcijas un liek jautāt, cik lielā mērā uz Poliju vispār vairs var paļauties. Ziniet, Amerikas Savienotās valstis šķiet ir izsacinājušas, ka viņiem visusticamākais sabiedrotais reģionā ir Rumānija. Profesors Markovskis uzskata, ja konservatīvie saglabās varu vēl uz trešo termiņu, tas ir vēl uz 4 gadiem, tad Polijas nākotnē riski ir lieli. There could be many scenarios, of course, but varētu būt vairāki scenāriji, protams, bet tas noteikti nozīmē, ka mēs virzīsimies prom no civilizētās Eiropas Savienības dalību valstu kopienas, kas soli pa solim novedīs pie aiziešanas no Eiropas Savienības. Politologi gan aicina arī ņemt vērā, ka kāda daļa no Polijas valdošo politiķu izteikumiem varētu būt arī tikai priekšvēlēšanu elements vēlētāju piesaistēt.